Sveiki, skatītāji! Šodien vēlos iepazīstināt tevi ar jaunākajām apgādes kontinents izdotajām grāmatām gan spriedzes notikumiem, gan tuvinieku attiecībām un ģimenes noslēpumiem. Drew Maina romāns Naturālists ir grāmata ar spraigu sižetu un Dena Brauna cienīgiem sižeta pavērsieniem. Tajā galvenais varonis Teo Kreis ir biodatorikas profesors, kurš ir cilvēks ar ļoti apveltītu intelektu. Lasīšana aizraujoša padara tas, kā grāmatas autors apraksta šī cilvēka domu gājienu, kas ļoti krasi atšķiras no tā, ko domā likumsargi un vairums cilvēku. Rakstnieks mudina domāt par redzamajām likumsakarībām un to, kā tās tiek uztvertas atšķirīgos veidos. Tādējādi tiek parādīts, kā vien cilvēks var atklāt patiešām daudz, ja vien viņam ir attīstīts intelekts. Romānā spraigi aprakstītie notikumi rosina katram pašam spriest par instinktiem un tieksmēm, kas mājo kā lāčos, tā cilvēkos. Dianas Čemberlenes romāns Vijolniece ir stāsts par ģimenes attiecībām, līdzcilvēku dzīves līkločiem, mātes un meitas attiecībām. Railija visu mūžu ir ticējusi, ka viņas vecākā māsa Līza, skaistā un talantīgā vijolniece, pusaudzes gados mīklainos apstākļos ir gājusi bojā noslīkstot. Šis notikums lielā mērā ietekmējis visu viņas dzīvi, kamēr vienmēr klātesoši ir bijusi apziņa par zaudēto māsu. Pēc tēva nāves, kārtodama ģimenes mājas arhīvu un tēva kolekcijas, 20 gadus pēc traģēdijas Railija atrod pierādījumus tam, ka māsa joprojām ir dzīva. Rodas neskaitāmi jautājumi, kā tas iespējams, vai tēvs to vispār zināja, un pats galvenais, kas ir noticis ar vecāko māsu Līzu. Railijas jaunie atklājumi liek apšaubīt visu, ko viņa zina par ģimeni. Katram ir savas pagātnes rētas, bet par to, kā laika gaitā tiek dziedētas Līzas un Railijas ģimenes pārdzīvotais, lasiet romānā Vijolniece. Visus grāmatmīļus un tos, kuri meklē kādu aizraujošu lasāvielu, gaidīsim 17. aprīlī. Elijas ielā 17, kur lieldienu tirdziņā varēsiet apskatīt un iegādāties apgādes kontinents jaunākās grāmatas. Būs iespējams iegādāties grāmatas par visizdevīgākajām cenām. Uz tikšanos Elijas ielā 17.